Labi, mūsu rīcībā ir laiks līdz 14:40, tātad jau tās ir vairs tikai 50 minūtes. Teiksiet daudz, jā, bet ja ir vēlme diskutēt, izteikties un apmainīties ar viedokļiem, tad, protams, tas nemaz nav tik daudz. Aicināšu šeit uz skatuves mūsu diskusijas dalībniekus Olgu Feldmanu, Ekonomikas ministrijas būvniecības politikas departamenta direktori, lūdzu. Aronu Tomariņu, Latvijas Arhitektu Savienības certifikācijas centra vadītāju. Ingūnu Urtāni, Rīgas pašvaldības ārtelpas un mobilitātes departamenta direktora pienākuma izpildītāju. Labdien! Un vēlreiz mājas saimnieku un mūsu arī jau lektoru Uģi Bratuškinu, Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras un dizaina institūta profesoru. Lūdzu. Tā, un ievērojot Ivara Baloža teikto šīs dienas rītā, šobrīd esam mazliet mainījuši izkārtojumu. Mani 4 uzaicinātie, mūsu organizatori 4 uzaicinātie diskusijas dalībnieki šobrīd ir sasēduši uz skatuves. Es tā skaitā sēžam ērtos, varētu teikt, tādos funkcionāli drošos zaļos samta krēslos ar melniem rāmjiem, manuprāt, ļoti estētiski. Un skaisti. Un šobrīd, protams, domājot par to, ko mēs varam runāt šajā mums atvēlētajā laikā, esam izvēlējušies 3 sarunu tēmas. Viena ir par kopējo politiku un izglītību šajos jautājumos. Otra ir par dažādiem likumdošanas aspektiem, cik daudz mēs par tiem vēl varam runāt, jo bija arī pieminēti. Un tad arī par sadarbību, kādā veidā šī sadarbība var turpināties tālāk un kāda tā būtu un kas tajā varbūt ir saredzēts no jauna vai arī ir jāveic kaut kas intensīvāk nekā tas ir bijis līdz šim. Atgādināšu, ka jūs arī varat pašās diskusijas beigās domāt arī par kādu savu jautājumu. Tātad dienas pirmajā daļā mēs daudz runājām par to, kas tad ir izpratne, pirmkārt, no kā viss sākas, arī samērīgums risinājumos par to, lai kāds risinājums nebūtu, es atvainojos par salīdzinājumu, efektīvāks par pašu ēku vizuāli, cik nepieciešams ir ieviest visur noteikti kādu risinājumu, pat ja varbūt šo ēku neviens neapmeklē, vai gluži otrādi apmeklē visu, un šī piekļūstamība nav nodrošināma. Un tomēr arī par to, vai un kā būtu nepieciešama kāda uzraudzība, pāraudzība, apsakojumi, secinājumi, ieteikumi, kādā veidā šos jautājumus labāk sakārtot, un kas būtu tas, ar ko mēs varētu tālāk strādāt. Un man tomēr gribētos pievienot vēl vienu jautājumu, kur iespējams arī jūs esat sev kādreiz uzdevuši, proti vai no pašu ēku īpašniekiem vai nekustamā īpašuma, tātad īpašniekiem vai arī pāraudzītājiem, pārvaldītājiem, pastāv pieprasījums pēc šādiem risinājumiem. Tas arī parādītu, cik liela ir šo cilvēku izpratne, izglītotība un, kā jau mēs šodien arī atzinām, izpratne par to, ka šīs dažādās drošās vides ir vajadzīgas teju katram, jo mēs nekad nezinām, kurā brīdī tas mums būs nepieciešams. Un vēl pirms es sāku uzdot jautājumus, es tomēr gribētu vēlreiz definēt, ko tad mēs varētu likt definīcijai universālais dizains kā skaidrojumu. Ja mēs varam par to vienoties, viena no definīcijām. Tātad universālais dizains ir no projekta līdz realizācijai. Tā ir pieejama, drošas vides veidošana, kurā komfortabli jūtas ik viens cilvēks, neskatoties uz iespējamām uztveres vai veselības problēmām. Universālā dizaina pati galvenā vērtība sabiedrībā ir cilvēks, viņa ērtība un viņa drošums. Un es ceru, ka par šīm kategorijām mēs noteikti varam vienoties un tā arī uzskatīsim, kas tad ir šis universālais dizains. Iesākumā es gribētu lūgt Uģim paturpināt jau iesākto tematu par izglītību, jo mēs redzējām to, kādas zināšanas jaunieši var šeit iegūt,
uz ko jūs mudinat un par ko jūs mudinat domāt, bet kāda viņi atnāk? Vai ir tā sajūta, ka cilvēki mūsdienās jaunā paudze ir tāda, kas par šiem jautājumiem ir jau kaut ko sapratusi, jau domā par to, vai tomēr jums ir jāsāk faktiski šis darbs no paša sākuma, kas arī šo izpratnes veicināšanu aizņem ilgāku un garāku? Man jāuzrunā Jā, mikrofons būs tūlīt. Būs. Jā, ir jau. Paldies. Atbildot uz šo jautājumu, es pirmkārt varu teikt, ka tie jaunie cilvēki, kas izvēlās studēt arhitektūru vai dizainu, tie ir jau šīs 1000 gadus bērni. Ja tā drīkst teikt. Tātad pilnīgi noteikti viņi ir dzimuši 10–15 gadus pēc valstiskās neatkarības atjaunošanas šajā 1000 gadē. Un tās lietas, par kurām mēs runājam konferencē, protams, viņas ir atstājušas zināmu iespaidu. Es gribu teikt, ka jaunieši ir iekļaujošāki, tolerantāki, spēj labāk saskatīt, vai varbūt arī no otras puses īpaši neievērot tādas īpašas vajadzības, lai nediskriminētu cilvēkus, kas varbūt citā starpā tad var justies neērti. Līdz ar to es domāju, ka tas kopējais fons ir pozitīvs. Un gribu cerēt, ka sabiedrības izpratne ar katru dienu palielinās. Taču tas, ko mazliet es tā mēģināju arī iezīmēt savā prezentācijā, droši vien, ka šī saruna un tā skaitā mūsu konference nav adresēta tikai šauram profesionāļu lokam, kuram tagad par to jārūpējās, jākontrolē, jāpiespiež kaut kā ievērot, bet tas ir jāadresē plašai sabiedrībai. Man nāk atmiņā, ka tas bija laikam 2005. gadā vai plus mīnus, kad Latvijas Arhitektu Savienības gada balvas žūriju vadīja arhitekts no Francijas Lionels Denis. Un tad viņš savā uzrunā teica, ka izpratne par vides kvalitāti ir jāsāk veidot pats vēlākais bērndārzā, bet vislabāk ģimenē. Jo tieši tad, kad cilvēks sāk apzināties savu ķermeni, savus sasniedzamības robežas, sāk rāpot, lai var tālāk sasniegt, labāk sasniegt, tieši tad arī sāk veidoties izpratne, kā tad viņš organizē telpu ap sevi. Un ja tajā laikā ieliek varbūt tāds pavisam vienkāršs princips, ka viņa paša iespējās ir šo telpu padarīt vai ērtāku vai neērtāku, tad tas pamazām noved līdz izglītotam un pilnvērtīgam sabiedrības dalībniekam, kurš var nostāties dažādās lomās. Viņš var būt, protams, pats vides veidotājs, un tā ir tā mūsu studenta auditorija, bet viņš var būt lietpratīgs darba devējs, kurš saprot, kā ir ērti jāiekārto darba vietu saviem darbiniekiem. Viņš var būt ģimenes cilvēks, kas savu mājokli iekārto ērti, labi, patīkami. Jebkurā lomā nostājoties, viņš zina, cik svarīgi ir panākt, lai vide apkārt ir gan ērta, gan patīkama, gan arī, protams, funkcionāli lietojama. Līdz ar to es teiktu, ka šī saruna ir plaša sabiedrības rūpe, un es ļoti ceru, ka arī ar šo konferenci mēs drusku varēsim paplašināt šo sabiedrības izpratni. Paldies. Jā, viņi būs tie pieprasītāji, vai ne? Arī tad, ja viņi nebūs projektētāji un arhitekti. Jā, protams, jo nav jau smagāka lieta arhitektam vai dizainerim, kurš zina, ir izglītots, mācīts, nonākt konfrontācijā ar klientu, kurš saka, viņam no tā pilnīgi neko nevajag, un tas ir dārgi, nevajadzīgi, un to neviens nelietos. Tur nav tā dialoga, tāpēc es arī tā atļauvos teikt, ka mēs esam vienā laivā, tā kā šeit uz vienas skatus, un to gribētos veicināt. Jā, protams, jā, paldies. Šajā brīdī, protams, sarunu turpināsim, bet mēs arī dzirdējām šeit arī no starptautiskām lekcijām, ka daži, es pat teiktu, spilgti un spoži piemēri pasaules arhitektūras zīmīgās ēkās ir bijuši arī tāpēc, ka pats arhitekts vai
ēkas autors, projektētājs, ir bijis ar kādām īpašām vajadzībām, proti viņš nav spējis, nav spējis būt tik ērts savās kustībās un bijis ierobežots, kas, protams, viņam ir ļaus daudz vienkāršāk uz to paskatīties, bet ieguvēji no tā ir beigās ļoti daudz cilvēku, ne tikai tie, kas paši saskars ar dažādiem ierobežojumiem vai kuriem pašiem ir dažādas grūtības. Arona, jūs kā Arhitektu Savienības certifikācijas centra vadītāji, kādus jūs redzat arhitektus, ar kuriem jums nākas saskarties? Tā viņu izpratne, viņu spēja varbūt pat drīzāk arī pārliecināt, kas būtu viņu rīku komplekts, ar ko viņš noteikti teiktu, es tomēr uzskatu, ka projektā ir jābūt tam un tam. Vai jūs redzat kaut ko pretēji? Jā, mēs redzam tiešām ļoti divas dažādas pretējas puses. Tātad mēs esam certificēšanas centrs, mēs esam Arhitektu Savienība. Arhitektu Savienība tā kā cenšas veidot šo te labo praksi. Mēs daudz iesaistamies arī normatīvo aktu priekšlikumos. Mēs esam jaunā Eiropas Bauhaus kontaktpunkts, kas arī iet roka rokā ar šīm te pamatvērtībām, kur ir arī iekļaujošā vide. Bet certificēšanas centrā mēs izskatām daudz sūdzības nāk pie mums par arhitektiem, mēs viņas skatām, un tur mēs redzam šo te otro netik labo pusi, kā gribētos. Sūdzības arī ir par vides pieejamību. Pārsvarā gan tās nav tieši adresētas konkrēti, kad mums iesniegts, kad ir saistībā ar vides pieejamību, bet skatoties kompleksi jau mēs ejam dziļāk un redzam, ka tur arī problēmas ir šajā jomā. Piemēram, šī gada laikā mēs esam izteikuši arhitektiem 5 brīdinājumus, kuros 3 ir bijušas vides pieejamības arī pārkāpumi. Precizēsim, kas ir šis laiks? Šī gada laikā, 24. gads. Ko mēs redzam, kāpēc arhitekti tā dara vai nedara? Jā, tas ir ļoti plašs jautājums. Te mēs varam runāt, kad arhitekts tomēr ir zem pasūtītāja, kurš ir arī maksātājs, daļai zem viņa spiediena. Te varētu runāt par izpratni par arhitekta iespēju pārliecināt, aizstāvēt kaut ko, bet tam, protams, bieži vien nav attaisnojuma. Gribētos runāt arī par kaut kādu, es Uģim piekrītu, ka mums jābūt vienā laivā, bet, lai mēs dabūtu visus tajā vienā laivā, tomēr, manuprāt, ir jābūt gan Pātagai, gan Burkānam arī dzen. Tajā laivā arī jābūt kādiem mehānismiem. Tad mēs arī redzam, patiesībā tie, kuri arī neredz, bet tie, kuri redz, vēlreiz brīnišķīgs atgādinājums ir pašas šīs konferences izvēlētās piktogrammas, kurās mēs pilnīgi noteikti varam atpazīt kādā brīdī paši sevi. Vai mēs kādreiz paši jūtamies saguruši, vai mums ir kāda trauma, vai mums ir mazs bērns pie rokas, vai mēs kaut ko smagu nesam, vai mēs, jebko, ko mēs kaut ko pēkšņi stumjam vai nonākam kādās telpās, kurās nav pārdomāta kustība. Protams, tas arī visu nodrošina, parāda to, cik dažādās situācijās mēs varam nonākt. Bet tātad vēlreiz, nepieskaroties Pātagai un Burkānam, par to tad varbūt nedaudz vēlāk, es Olgai un Ingūnai gribētu jautāt attiecīgi valsts un arī pašvaldības līmenī. Vai jūs teikt, ka pastāv vispār tāds kopējs valstisks redzējums, kas mums ļautu virzīties varbūt bez tās Pātagas, kas mums ļautu šo izpratni veidot, jo ir ļoti labi, ka šīs aktivitātes, kas notiek arī no apērona puses un citu institūciju puses, manuprāt, kļūst redzamākas. Un skaidrs, ka tie, kuri mēs visvairāk ar šo saskaramies, arī mācību iestādēs vai kā par to domājam biežāk, bet kopējais. Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Bet vai jūs to jūtat, redzat, bez normatīviem aktiem šobrīd? Vai ir tā sajūta, ka pastāv tāds? Patiesībā tas, ko mēs vispār esam vairāk kārt uzsvēruši, kad būvniecībā mēs varētu atteikties no normatīviem aktiem, un būvniecība joprojām būtu kvalitatīva pie viena nosacījuma, ka visi būvniecības procesa dalībnieki respektē viens otru. Un tās, ko mēs arī cenšamies uzsvērt normatīvajā regulējumā, ka valsts grib iet prom no tās pārregulētības, kas pastāvēja visu šo laiku, jo tas rada pretefektu.
tad, kad mums viss ir atregulēts un norādīts normatīvajā regulējumā, mēs pārstājam paši domāt, varbūt meklēt labākus risinājumus. Mēs ļoti gramatiski ievērojam regulējuma prasības un izdarām tikai tik tālu, cik tālu ir rakstīts. Tajā brīdī, kad mēs no regulējuma aizējam prom no tāda normatīvisma un pasakam, kad kurš labāk kā pasūtītais arhitekts un citi būvniecības procesa dalībnieki varētu radīt to konceptu konkrētai ēkai. Jo nekad neviena valsts nespēs normatīvajā regulējumā paredzēt visus aspektus, un man ir patiesi prieks, ka mēs vispār šobrīd esam aizgājuši prom no termina vides pieejamība, mēs sākam runāt par piekļūstamību, un mēs sākam runāt par universālo dizainu, jo mēs arī līdz šim ļoti šauri skatījāmies, un patiesībā arī tas, kas normatīvā regulējumā bija ļoti uzsvērts, ir tieši vides pieejamība no cilvēka ratiņkrēslā. Un ratiņkrēsla parametrs ir viens stāsts, bet jaunā māmiņā ar ratiem ir pilnīgi cits stāsts. Un tad mēs uztaisam liftu, kad var izmantot ratiņkrēslā, bet neielien parastie ratiņi. Un tas ir tās, no kā es ļoti labprāt kā valsts ietu prom, kā valsts pārstāvis vai ekonomikas atbildīgi par politiku, kad mēs nostiprinam pamatprincipus, tā skaitā universālais dizains jau šobrīd ir iekļauts vispārīgajās prasībās, kas ir izvirzīts būvēm, un tālāk mēs paļaujamies uz nozares profesionāļiem. Jo nevelti mēs arī nomainījām būvniecībā visu uzsvaru no tādas valsts uzraugošās funkcijas uz reglamentētām profesijām, ieviešot sistēmu, kur mēs gan pārliecinamies par katra būvniecības procesa dalībnieka kompetenci un spēju savus pienākumus veikt labā kvalitātē, gan arī mēs regulāri un plānveidā šo speciālistu uzraugam un mēģinam tieši tā iedarboties uz speciālistu procesa laikā. Un es nevaru pateikt, ka mums nav kontrolas mehānisms. Arhitektu savienības pārstāvi ļoti pareizi pateica, ka mums jau ir izveidots kontrolas mehānisms, bet kā mēs uzraugam profesionāļus, un es ceru, ka tas nesīs rezultātus tuvākajā laikā, jo nekas nenotiek uzreiz. Skaidrs, ka visam ir jāiestrādājās, bet mūsu viedoklis, kad norma pārregulēšana novedīs pie pretēja rezultāta, jo mēs nekad nespēsim to darīt pietiekamā kvalitātē, uzlikt uz papīra pilnīgi visus aspektus. Un es pilnīgi piekrītu Bratuškina kungam, kad viss sākās ar bērnu dārzu un skolu, un šobrīd jau bērniem tiek mācīts par sabiedrības dažādību, par cilvēku dažādību, un mēs jau sākam tiešām domāt daudz kvalitatīvāk arī paši un uztvert šos jautājumus. Un es domāju, ka ar laiku tieši mēs no patagas atteiksimies un veicināsim labāku izpratni un labāku vēlmi panākt visoptimālākus un kvalitatīvākus risinājumus. Labi, vēl tomēr droši vien pie tā noteikti atgriezīsimies. Vai jūs varētu Ingūnai lūdzu iedot mikrofonu? Jā, Ingun, kā jūs pašvaldības līmenī redzat šo politiku un vispārējo noskaņu, lai šo īstenot? Tātad šobrīd mēs atsakamies no pātagas, tagad tas esošais moments, un pēc tam arī nokomentēsim, kā tad ir bijis vēsturiski tiešām, kā šī atbildība ir pārgājusi no Būvniecības valsts kontrolas biroja, tad it kā arhitektu ziņā, kas ir savukārt arhitektu certifikācijas centrā pareizi, vai ne? Ja es saku, lūdzu, Jā, savā ziņā es Olgai piekrītu, ka mēs droši vien mūsu sabiedrības attīstības līmenis šobrīd jau ir tāds, ka tā apzinātība par universālo dizainu, viņa ir jūtama, redzama, un viņa arī fiziskajā infrastruktūrā ir redzama, un mēs arī daudz vairāk izprotam šīs te vajadzības. Es pati varu pateikt par sevi, tad, kad es biju salauzus kāju, man ļoti daudz pārdomu dzīvē radās. Tad, kad man vajadzēja aiziet pie ārsta, kur nebija šīs pielāgotās trepes, un bērnam bija izlaidums, un atkal tur bija... Tas ir sliktākais veids, kā nonākt pie šīs atziņas, bet caur to, ka tiek radīta šī infrastruktūra, un arī publiskajā vidē viņa ir redzama, un arī cilvēki to lieto, tas mums
kā sabiedrībai arī palīdz saprast. Jo man liekas, ka šī izpratne ir viena no tām svarīgākajām lietām. Jo šodien kolēģim prasīja, saka, mums vienmēr ir tās problēmas ar pacēlājiem pie tiltiem un arī pie tuneļiem. Viņi mūždien nestrādā. Es saku, kas ir par vainu? Mēs viņus nevaram uzturēt pienācīgā stāvoklī. Viņš saka, tu zini, viņus regulāri izdemolē. Regulāri. Mēs katru rītu apsakojam katru no viņiem, lai pārbaudītu, vai viņš strādā. Un arī ir pat izveidota speciāla ģeorīgā karte, kur var redzēt, vai tas pacēlājs ir darbojošamies stāvoklī vai nē. Tā kā, tas no vienas puses ir briesmīgi, ka cilvēki tā uzvedās un tā dara. Jā, mēs nevaram no tā izvairīt. Jā, nevaram. Jā. Pakalpojums ir jānodrošina. Jā, bet runājot par to, ka arī tas jau ir, man liekas, tagad liels solis uz priekšu, ka mēs domājam atteikties no šiem tuneļiem pie centrālās dzelzceļa stacijas un veidot šīs virzemes pārējas, un par to tad projekts jau ir izpētes stadijā un par to tiek domāts. Un es domāju, ka pilsēta šajā ziņā dara ļoti daudz. Varbūt tas notiek ļoti lēnām, jo faktiski tas nozīmē, ka mums ir fiziskā infrastruktūra jāpārbūvē, un tā fiziskās infrastruktūras pārveidošana caur projektēšanu, tas ir vairāku gadu process, un, protams, ka lielo ielu infrastruktūras atjaunošana notiks ilgā laikā. Uģi, mēs jau arī pirms šīs diskusijas runājām tieši par šo atbildības pārnešanu tā kā no uzraugošām institūcijām uz arhitektu profesijas pārstāvjiem un vairāk arhitekti pašiem. Kā jūs kopumā vērtējat, vai tas ir bijis tas pareizais solis vai etaps starp nākamo soli var būt? Jā, paldies par šo jautājumu. Es tieši domāju, ka par to vajadzētu pareflektēt, arī klausoties Olgas Feldmanas komentāru. Es domāju, ka no valsts viedokļa ir ļoti pareizi, ka valsts saprot, ka visu pirmkārt nevar regulēt, otrkārt varbūt arī nevajag. Un galu galā tāpēc jau valsts sagatavo speciālistus, kuriem ir jābūt kompetentiem, tad attiecīgo jomu pārstāvēt un šos pakalpojumus sniegt visaugstākajā līmenī. Bet, kā vienmēr, katrai lietai ir divi gali. Un tas otrs gals, vai tā otra lieta ir valsts labklājība kopumā un sabiedrības izpratne, par ko mēs jau runājam. Tagad varbūt mazliet par to valsts labklājību. Būvniecība ir dārgs prieks, un būvniecība prasa lielas investīcijas. Bieži vien tas, kas ir izbūvēts, ir grūti labojams. Un tas nozīmē, ka no racionālā viedokļa ir jābūt 2-kārt vai 3-kārt lielākai atbildībai par to, ka tas, kas tiek izbūvēts, patiešām tiek izbūvēts kvalitatīvi, labi un atbilstoši arī, protams, sabiedrības interesēm. Mēs mācām šeit universitātē, ka arhitekts un dizainers pirmkārt pārstāv sabiedrības intereses un tikai pēc tam konkrētā klienta intereses. Un ja gadījumā sabiedrības intereses nonāk kaut kādā konfliktā ar klienta interesēm, tad prioritāri arhitektiem vajadzētu mācīt aizstāvēt sabiedrības intereses. Bet tas labi izklausās tikai tikmēr, kamēr tas tā ir izteikts, bet tā praktiskā īstenošana nav tik vienkārši, jo klients ir tas, kas maksā, un, diemžēl, tas var būt nepārāk šādā kontekstā labais teiciens, ka tas, kas maksā, tas pasūta mūziku, tad tā mūzika, diemžēl, kādreiz šādā klienta pasūtījumā iznāk nevis tāda harmoniska un jauka, bet griezīga un ausī netīkama. Jo dažādi iemesli dēļ klientam ir naudas tik, cik ir, tad, kad ir jāsāk skatīties, uz ko tad mēs varam ietaupīt, tad, diemžēl, bieži vien tieši šie vidas piekļūstamības risinājumi, kas varbūt ir nedaudz lielāka investīcija tajā brīdī, kad ir jāizbūvē, taču pēc tam tā atvieglo dzīvi un droši vien ir grūtāk izmērām ietaupījumos vai ieņēmumos. Es pieņemu, ka to var darīt, bet jebkurā gadījumā piesaist vairāk apmeklētājs, nodrošina labākas darba vietas apstākļus un ilgtermiņā dod labākas, labākas dividendes, labāku atdevi. Bet šeit ir tā problēma par to būvniecības procesu, un tad es tomēr gribētu mazliet
oponēt šim pieņēmumam, ka valstī ir jāatbrīvojas no regulējuma, jo kādreiz tāds regulējums arī speciālistam ir arguments, ka zem tā nevar iet. Valsts ir pateikusi, ka tam ir jābūt, un tā tad vienalga, cik klients tur vēlās vai nevēlās, zem tā nevar iet. Tāpēc es tomēr domāju, ka tādas minimālās prasības, jebkurā gadījumā, ir jāpatur spēkā, un tās profesionālim dod tādu pamatu, tad atspērties un tālāk darboties. Jo pretējā gadījumā profesionāls tiek nolikts ļoti sarežģītā situācijā, un viņam ir diezgan maz argumentu, kā oponēt klientam, ja klienta pusē nav tās izpratnes. Jā, tiešām to es arī gribēju akcentēt, jo citādāk sanāk, ka pasūtītāja mūzika skan tik skaļi, ka jātais auss ciet, ja. Un, diemžēl, vērojot tos piemērus, kurus mēs redzējām šodien, un tie tikai bija daži, mēs paši labi zinām, cik daudz dažādu piemēru ir pilsētā, arī nelabu un sliktu, situācija nav pozitīva kopumā. Es tomēr gribētu teikt, tas nav iepriecinoši. Tas varbūt ir rosinoši šie labie piemēri, bet kopējā situācija visā valstī nav īpaši, manuprāt, labvēlīga. Tāpēc varbūt tikai ne tāpēc, lai konfrontētu kādu, absolūti ne, bet vienkārši domājot par to, kā jūs redzat, vai jums šķiet, ka pēdējos 3 gados ir šī situācija, izpratne, kur jūs arī redzat, saskaroties paši, ir mainīsies uz labo pusi. Paceļat rokas, kurš tā jūt? Nu jau 2 rokas. Es domāju, ka ir vairāk, jā, bet nav puse, ja? Jā, pareizi, jā, nav puse. Bet arī retorisks jautājums, un to droši vien varētu argumentēt Ainava arhitektu un arī arhitekti, bet mēs redzējām arī piemēram, kā labo piemēru no Valmieras teātra. Pēc rekonstrukcijas, ja nemaldos, es saskaitīju, tur bija 5 trepes. Ainaviski ļoti skaisti, bet ja ir 5 trepes dažādas piekļuvis, vai varbūt varēja būt 2 trepes un 3 uzbrauktuves, ja? Nevis 4 trepes un 1 uzbrauktuve. Tā kā varbūt arī tas samērīgums, jā, kādreiz ir tāds interesants, bet jā, Olga, es tieši gribēju jums tālāk dot vārdu, ja jūs tad arī varat, jo tas, ko pieminēja arī Uģis tieši par šiem regulējumiem, cik tad daudz šie regulējumi ir tādi, kuri tomēr ir arī arhitekta pusē? Kas ir arhitekta, varētu teikt, rīki, ar kuriem viņš var pamatot vai tomēr mudināt vai pat mazliet piespiest pasūtītāju? Pasūtītāju piespiest ir ārkārtīgi sarežģīti. Un tas ir skaidrs, un to mēs redzam. Es tiešām tagad negribu nevienu apvainot vai aizvainot, bet mums bija viens gadījums, kur mēs runājām ar slimnīcām. Un tad man arī nebija atbilde, un nebija pareizā atbilde. Ja būvnormatīvs prasa katrā palātā ierīkot labierīcības, kas ir piekļūstamas, tad tas nozīmē -3 palātas stāvā, kas nozīmē, ka mēs vienlaicīgi varam uzņemt mazāk cilvēku. Un tad tas jautājums bija, ko daram, jo slimnīcas tā kā vairāk uzstāja, ka pietiek ar 1 labierīcībām gaitiņa galā. Un tad, tā kā tas stāsts ir, ja cilvēks ir nonācis slimnīcā, droši vien, ka tur jau ir veselības problēmas, un katru reizi, kad vajag iet uz gaitiņa galu, ir diezgan sarežģīti. Bet no otras puses ir tas pasūtītāja jautājums, ka mums atkal ir jānodrošina kaut kāds cits pakalpojums, kas arī ir tikpat svarīgs vai pat svarīgāks konkrētajā gadījumā, un mums ir jānodrošina tā guļvieta tam pacientam, lai viņš pēc tam nav tā, ka mēs pacientu liekam koridorī. Un šāda veida diskusijas nav retums. Un otrs, kas ir jāatcerās, arī runājot par daudz dzīvokļu dzīvojamām mājām. Mūsu pirktspēja ir tāda, kāda viņi ir. Un mēs šobrīd saprotam, kur mēs varam nopirkt to mājokli. Un ja mēs arvien vairāk mēģinam pateikt, ka tām jaunām mājām jābūt tā kā ideālām, tas nozīmē, ka viņas vienkārši nebūs pieejamas lielākai daļai cilvēku.
Jo tas viss ir izdevumi. Tie daži centimetri, kas citreiz liekas, ka tie ir tikai daži centimetri, viņi var rezultēties plus 20% izmaksās, kas nozīmē par 20% dārgāks mājoklis, kas uzreiz kļūst nepieejams arī cilvēkiem. Un tāpēc ietekmēt tādā veidā pasūtītāju nav iespējams, viņš vienkārši nebūvēs. Un tur mēs arī redzam tos piemērus, ka mēs atsakamies no daudzām būvniecības iecerēm tieši tāpēc, ka valsts uzliek tādas prasības, kur tas investors neredz iespēju tālāk uzbūvēt un pelnīt. Ir. Protams, es domāju, ka nē. Mums ir jāceļ tieši vēlreiz tā ir tā sarunāšanās katrā konkrētā gadījumā un risinājumu meklēšana, izsvērot visas intereses un pieņemot lēmumu. Šobrīd es pilnīgi piekrītu, ka bez regulējuma mēs nevaram iztikt. Tas ir skaidrs. Mums princips ir tāds, mums ir būvnormatīvs, kur ir ļoti precīzi definētas minimālās prasības, kas patiesībā ir ļoti daudz, un viņas ir definētas gan dzīvojamām mājām, gan publiskām ēkām, vēl atsevišķas prasības ir, piemēram, slimnīcām, izglītības iestādēm. Un tad katram būvnormatīvam klāt nāk obligāti piemērojamos standartu saraksts. Un pēc DOT 5 iniciatīvas, neatceros, kurā gadā tā ir bijusi, bet mēs esam sapratuši, ka mums ir viens obligāti piemērojums standarts, kas jau tā kā sakrita ar to priekšlikumu, kas bija, un otrs, kas bija ļoti apjomīgs. Viņš bija angļu valodā un nebija iekļauts pie obligāti piemērojumiem standartiem. Un tā doma ir tāda, ka mēs balstamies uz standartiem, un mēs tulkojam arī pasaules labo praksi, publicējam standartu lasītavā un vienlaicīgi nosakam to standartu par obligāti piemērojumu. Tas nozīmē, ka arhitektam vairs nav tiesības atkāpties no šī standarta, un vai nu viņš piemēro to standartu, vai nu viņš meklē kaut ko līdzvērtīgu, lai nodrošinātu šīs prasības izpildi. Un tad mums vēl ir vadlīnijas. Protams, var pateikt, ka vadlīnijas mēs neņemam vērā, jo viņas taču nav obligātas, bet atkal, ja mēs runājam par tādu cieņpilnu attieksmi pret saviem profesionāliem pienākumiem, tad mums ir vērts ieskatīties arī Labklājības ministrijas publicētajās vadlīnijās, APERON izstrādātajās vadlīnijās, kur ir ļoti jēgpilni risinājumi, kur var pasmelties tās idejas, un kopsakarā tas ietvars, viņš ir radīts ļoti kvalitatīvs. Labi, bet jūs teicāt, ka būtu tomēr šī uzraudzība kāda vajadzīga. No kā puses šai iniciatīvai būtu jānāk, lai īstenotu šo, sasummējot kopā, ko jūs minējāt, ieteikumus, izstrādātās vadlīnijas, lai tas īstenotos? Ir jau Arhitektu savienība veids vēlreiz. Uzraudzība ir tagad divu veidu. Viena ir rēģējot uz sūdzībām. Ja kāds... Es tikai sapratu, ka jūs domājat, ka vajag vēl vairāk uzraudzību. Nē, ja? Es nezinu, vēl vairāk uzraudzību. Man grūti iedomāties, jo vēlreiz atgādinot, kā ir bijis pirms tam. Būvvalde bija atbildīga par vides pieejamības prasību ievērošanu. Līdz 18, 19 gadam, tad, kad stājās spēkā būvniecības likuma grozījumi, tad mēs varam pastīties, cik veicās ar šādu uzraudzību. Grozot likumu, mēs 5 gadus kopumā diskutējām par likuma grozījumiem, un mēs godīgi meklējam citu iestādi, kas varētu to darīt. Mēs neatradām nevienu, kas varētu, kas tiešām būtu tā kompetenta institūcija, kas tagad var izšķirt strīdus vai uzraudzīt, kā tas tiek veikts, izņemot Arhitektu savienību un vispār to sistēmu ar reglamentētām profesijām. Es teiktu, varbūt, ka citi instrumenti tādi šobrīd akūti nav nepieciešami, ir jāattīsta esošā uzraudzības sistēma, un iespējams, kas ir jāpārskata, ir brīdinājums varbūt nav tas, kas biedē arhitektu. Saņem viņš brīdinājumu. Labi, bet varbūt mums ir jāiet uz stingrākiem sodiem, jo mēs tiešām redzam, ka stingrākie sodi, jeb šo certifikātu apturēšanu uz laiku, ir ļoti efektīvs mehānisms, kur ik viens certificētais speciālists sāk domāt, vai viņš grib riskēt. Labi, dosim vārdu atbildēji Aronai, ko Arona saka. Paturpinot Olgu, mēs piekrītam, ka ir jābūt vairāk kaut kam, jo šobrīd arī mums tā kapacitāte ir ierobežota.
Un sūdzības tas ir tikai mums tādā izlases kārtībā. Mēs saņemam kaut kādus konkrētus gadījumus, mēs viņus skatām, bet tam būtu jābūt kaut kam plašākam un vairāk ietilpīgam. Mēs arī esam izteikuši ekonomikas ministrijai priekšlikumu, kad Savienība ir gatava uzņemties, ka mēs varētu skatīt, piemēram, projektu atkāpes un skaņot, jo šobrīd nav neviens, kas tā jēgpilni var saskaņot. Arhitekts šobrīd likumā sanāk, ka pamato pats sev atkāpes, esot zem pasūtītāja spiedienu, un tas īsti nav... Atkāpes, jūs domājat, neizpildīt to, atteikties no šī? Vides pieejamības jomā arhitekts ir tiesīgs pamatot sev pats atkāpes, bet, zinot to, ka viņš ir zem pasūtītāja spiediena bieži vien, tas īsti nav pat objektīvi. Tāpēc ir ļoti nepieciešams tiešām, kad ir iestāde, kas izvērtē gan no mantojuma viedokļa, gan no samērīguma principa, visi šie te minētie, un Savienība to, manuprāt, var lieliski darīt, iet runa par varbūt citu uzraudzību, bet varbūt, ka tās ir dažādas iestādes, ka nav jābūt, tā kā Igauņiem ir patērētāju tiesību centrs, tikpat labi mums, es saprotu, ka 3. grupas būves šobrīd BVKB uzrauga, tā kā to var izcināt droši vien dažādos veidos. Jā, un cik tālu jūs esat ar šādu savstarpēju dialogu un papildinošu šo tālāko darbību no jūsu puses? Mēs esam iesnieguši, manuprāt, jau diezgan pasen, kaut kad vasaras sākumā šo te vēstuli, kur bija lasa padomes, gandrīz vienbalsīgs balsojums, kad atbalstam, un pagaidām nekādas sarunas tālākas nav bijušas. Jā, labi, tad gaidam. Inga, un kā jūs vērtētu šo normatīvu esošo bāzi vienlaikus arī ar tādu, kā mēs dzirdējām no Evelīnas Ozolas, pilsētas galvenās dizaineres, aktivitātēm, vadlīnijām, rokas grāmatām, tātad dažādiem rīkiem, kuri ir izstrādāti, kuri acīm redzam ir prasījuši lielu izpēti, lielu darbu, bet tomēr tie paliek rekomendējoši. Tiem nav nekāda tāda lielāka spēka, un, kā arī Evelīna teica, mēs piedalāmies, mūs uzklausa, labi, bet mūs uzklausa. Mēs kādreiz zinām, ka ar uzklausīšanu tālāk rīcība var arī nebūt. Vai jūs domātu, ka kādam no šiem izstrādātajiem vadlīnijām, pētījumiem būtu jābūt lielākai ietekmei, tad, kad tiek pieņemts lēmums? Attiecībā uz publisko ārtelpu, es domāju, ka mums ir laba sadarbība ar arhitektu dienestu. Tas, ko mēs šobrīd darām, tad, kad mums ir jāprojektē ielas pārbūve vai jauna būvniecība, tad mēs konsultējamies, lai saprastu, kādu to ielas profilu izvēlēties, kurā posmā un kādā veidā viņu veidot. Tā kā es domāju, ka mums kā pasūtītājiem, kad pilsēta ir pasūtītājs, mums šajā ziņā ir daudz vieglāk, jo mēs diktējam tos spēles noteikumus. Un es arī aprunājoties ar saviem kolēģiem, kur tepat zālē kaut kur sēž, viņi teica, ka jā, ka tā ir vispār atzīta prakse, ka mēs šīs universālā dizaina principus prasam projektēšanā. Tas attiecās uz publisko ārtelpu. Protams, ka vienmēr ir kaut kādas saskares zonas, ir teritorijas, kuras attīst privātais attīstītājs, arī viņam tiek izvirzītas šādas prasības. Tad iespējams tur ir sarežģītāk panākt to risinājumu par viņu vienoties, jo tur tā diskusija tāda notiek. Bet tajā gadījumā, ka pilsēta pati ir pasūtītājs, mums pilnīgi apmierina šis vadlīniju status, jo katra situācija, katra iela un katrs profils ir savā ziņā Rīgā unikāls, un tur tādus vienotus standartus ļoti grūti ir ievērot, to jau mēs arī zinām no pieredzes. Tā kā pilsēta šajā ziņā uzskata, ka pilsētai kā pasūtītājiem šajā ziņā tas der. Labi. Vai šajās esošajās vadlīnijās vai arī normatīvos jūsuprāt būtu precīzi jādefinē, burtiski tiešām punktu pa punktiem, kas tad ir tas, kas būtu jāievēro, Aroni jau krata galvu, jo es arī, piemēram, skatījos Labklājības ministrijas definētos universālā dizaina principus. Es izlasīju tā kā rakstu. Lai man pēc tā kaut ko būtu jāizpilda, man būtu stipri jāpadomā, kas tas ir. Ja? Ņemam vērā, ka cilvēki, kuri ar to saskaras, arī var nebūt tik dziļi iedziļinājušies vai arī neizprotoši
tajā visā, vai jūsuprāt konkrēt, tātad jautājums, vai jūsuprāt konkrētākas pa punktiem saliktas lietas, kuras ir jāizpilda, būtu tās, kuras arī pasūtītājiem atverot, tās viņam reizē būtu izglītojošas, cik saistošs tas ir kā jūsu ziņā, kā tam jābūt, bet tas palīdzētu kaut vai apjaust, cik daudz visa kā ir nepieciešams un, ko es no tā esmu gatavs ieviest, vai ne? Olga, lūdzu, pārējie. Es, man liekas, jau pie pirmā jautājuma teicu, ka es neticu, ka valsts var izveidot šādu sarakstu un ka valsts būs ka valsts spēs aptvert visus. Un tad, man liekas, Piedodiet, es vienkārši precizēšu. Es, piemēram, izlasu vides pieejamība. Es to varu interpretēt par jebko. Labi. Tāpēc tas jautājums. Es sapratu, bet un te ir jānodala divas lietas, jo jānodala pat trīs, es teiktu. Viens, vēlreiz mēs sistēmu esam uzbūvējuši tā, ka mums visas sistēmas pamatā ir reglamentētā profesija, būvspeciālists. Pat netik daudz uzņēmums, cik tieši profesionālis, kuru mēs pārbaudam kvalifikāciju, prasības ļoti augstas. Arhitektiem vispār viņas ir Eiropas Savienība vienotas, bet mēs vienalga prasam, pirmkārt mums ir otrā līmeņa augstākā izglītība, otrkārt mums ir eksāmens, kas ir jānoliek, un treškārt mums vēl ir obligātā minimālā prakse, kas ir jāiziet pirms pretendēt uz certifikātu. Un tas ir stāsts, ka mēs nesagaidām, ka katrs pasūtītājs varēs saprast, kas viņam ir vajadzīgs. Jo tāpēc ir izveidota arī tā sistēma. Mums vēl ir inženieru konsultants ieviests, kas var pakonsultēt pasūtītāju, ja viņš cieņpilni izturās un grib ieviest šādas, to universālo dizainu un savu ēku padarīt pieejamu visām cilvēku kategorijām, grupām. Tad šobrīd tā sistēma darbosies. Otrs, kas par pasūtītāju vēl ir jānodala, ir citreiz tas pasūtītājs patiesībā daudz labāk par arhitektu izprot, kas ir vajadzīgs. Piemēram, ja mēs runājam piemēram par Rīgu un par ielām un ceļiem, bet vēl labāk piemērs būtu tirdzniecības centri, jo ņemot vērā pašu pasūtītāja zināšanas un izpratni par to, kādā veidā lieto, kādā veidā viņš vēlas tos veikalus, viņš var arī definēt tās prasības daudz labāk nekā varbūt arhitekts. Un tā jau ir tā sadarbības starp abām pusēm. Un tāda nākšana pie tiem vislabākiem un optimālākiem risinājumiem. Protams, mēs nevaram nodrošināt, ka pilnīgi visas prasības tiks izpildītas. Protams, bet tomēr mēs ļoti daudz un pamazām mēs ejam uz priekšu tieši izprotot, kas ir tā piekļūstamība. Bet vēl viens aspekts. Katrs no mums ir nonācis kaut kādā situācijā, kur mēs esam sapratuši, cik liela nozīme ir piekļūstamībai. Vai tā ir salauzta kāja, vai tie ir bērnu rati, vai pēc dzemdībām mazi zīdaiņi, vai tas ir mūsu radi, kas ir nonākuši kādā situācijā. Un tikai noliekot sevi tā cilvēka vietā vai izbaudot uz savas ādas, mēs sākam saprast, ko tas nozīmē un kā ir jāmeklē tie risinājumi. Un tas ir, mēģinot, katram iedziļināties un izprast to nepieciešamību, jo es nevaru piekrist, ka standartos šobrīd nav kaut kas trūktu. Ja jūs redzat kādu citu standartu, piemēram, kas ir ļoti kompetents, kvalitatīvs, vērā ņemams, kas ir, piemēram, ir Igaunijā vai citās valstīs, mēs varam pilnīgi mierīgi arī to standartu pārņemt, mēs varam viņu iztulkot, mēs varam viņu padarīt pat obligātu un saistošu. Tas, ka tas ir standarts, nenozīmē, ka viņš nav saistoši. Bet savādāk tā, ka likuma līmenī mēs jaucamies, man šķiet, ka tas nebūs pareizi. Jā, paldies. Un, protams, runājot arī par šo izpratni, es pilnīgi piekrītu, un mēs visi arī apzināmies, ka izpratne neveidojās neviena gada laikā, ne 2, ne 10, un kā arī teicām, iespējams izaug vesela paudze, un tikai tad mēs jūtam kādu ietekmi, bet tajā pašā laikā
visiem cilvēkiem, kam ir šie sarežģījumi, viņi katru dienu ar to saskars, un viņiem tā dzīve ir jādzīvo tajā mirklī, kā ir. Bet, Arūna, jūs gribējāt varbūt kaut ko komentēt? Jā, es gribēju papildināt. Olga aizsāka labu tēmu, un tā tēma ir projektēšanas uzdevums. Un minētie lielveikali, mēs redzam, ka tur ir ilgstoši strādāts pie projektēšanas uzdevuma. Bieži vien lielveikalu ķēdēm ir jau sagatavots bībeles veselas, kur ir strādājuši speciālisti ilgstoši, un tas ir pieredzes uzkrāts materiāls. Šādai grāmatai būtu jābūt katram projektam, kurš tiek sākts realizēt, un tur ir jāpiedalās speciālistiem. Pasūtītājs var būt nezinošs, nesaprotošs, bet viņam jāpieaicina tas pats arhitekts vai speciālists konkrētajā nozarē, jomā, lai sagatavotu kvalitatīvu projektēšanas uzdevumu. Un, ja tur būs iekļautas universālā dizaina prasības, tad viņas arī tiks izpildītas, jo arhitekts to māk izpildīt. Un visi būs speciālisti māk. Bet es gribēju vēl piebilst par likumdošanu. Jā, es piekrītu, ka likumdošanā jābūt minimālām prasībām, un es pat teiktu, ka viņas jau šobrīd varētu vēl atvieglot. Likumā ir jānosaka, kur un kam ir jābūt, bet kā to izdarīt, tas ir standarts. Uģi, ko jūs teiktu? Es piekrītu savām kolēģiem, sarunas partneriem. Es domāju, ka vadlīnijas kopumā ir ļoti labs instruments, lai ik viens interesents varētu smelties informāciju atbilstoši savai kompetencei. Protams, tas, kura kompetence nav tieši saistīta ar vidas veidošanu, viņš var izlasīt un iepazīties un varbūt izdarīt savus secinājumus tiem, kam tā ir saistīta ar konkrētiem projektiem, uztvers gluži vienkārši detalizētāk šīs lietas, bet es domāju, ka kopumā tas ir atbalstāmi un pareizi. Protams, ka katrs gadījums, katrs risinājums arī ir individuāls, un tieši tāpēc jau mēs neveidojam vidi pēc vadlīnijām, bet to dara profesionāļi, kur tad prot katru konkrēto situāciju piemērot un atrast optimālu risinājumu. Es vēl tā domājot par to, vispār cik tālu mēs varam vadīt cilvēku telpā un kas ir tie instrumenti. Būtībā cilvēka maņas jau ir zināmas, kustības, dzirde, redze, oža, tauste. Tad ar tām mēs varam strādāt, un tajā būvētajā vidē mēs vairāk darbojamies tieši kustību jomā. Tātad tie ir slīpumi, sliekšņi, pakāpieni, kas var apgrūtināt pārvietošanos, redzes problēmas, tātad taktilās norādes, kuras var kompensēt ar taustes maņu zināmā mērā, un dzirdes traucējumu, kurus atkal tad risina ar dažādiem akustiskiem signāliem un tam līdzīgi. Ārpus tā visa paliek tīri psiholoģiskās vai psihiskās vajadzības, kuras, pirmkārt, bieži vien ir vizuāli nenolasāmas, bet cilvēks var justies nekomfortabli. Es domāju, ka tā ir tāda joma, kur mums ir jāmeklē ciešāka sadarbība ar medicīnas, ar veselības aprūpes speciālistiem. Man savulaik gadījās būt vienā ļoti interesantā konferencē Slovenijā, ko rīkoja no vienas puses arhitekti un no otras puses mediķi. Un tie referāti tieši runāja, piemēram, par cilvēkiem ar klaustrofobiju, cilvēkiem ar autismu, cilvēkiem ar dažādām citādām, ar fiziskām pārvietošanās grūtībām nesaistītām problēmām, bet tie principi, ko ārsti tur prezentēja, piemēram, ka šādā, piemēram, gaitenī nevajadzētu veidot ritmiskas, izgaismotas un tumšākas zonas, jo tas cilvēkam rada tādu nekomfortablu pārvietošanās sajūtu, kas man tā šķita gluži pretēji tam, ko mēs mācām arhitektiem, ka ir ļoti labi, ka gar telpu ritmiski sadala īsākās zonās, tad tā kā ir tā interesantāk iet pa šo koridoru. Bet izrādās, ka ir cilvēku grupa, kam tas atkal savukārt ir diskomfortabli un traucējoši. Tā kā, manuprāt, te ir ļoti plašs lauks tālāk izglītībai, visa veida profesionāļiem, kas ir saistīti ar vidas veidošanas lietām, un, protams, it īpaši, ja runa ir par speciālām iestādēm, kas ir veselības aprūpes, pansionāti, dažādi sociālienām, tad tur jau tas ir pirmām kārtām jāzina, un kritiski jāatzīst, ka to mēs nepārzinām.
Jā, un Uģis arī iesāk šo jautājumu, kas ir noslēdzošais mums ikvienam par sadarbību, un arī, manuprāt, gan šī konference, gan arī citas, kuras ir bijušas sadarbībā ar Apēronu un citām nevalstiskām organizācijām, ir pierādījušas to, ka izdodas atrast dialogu. Protams, ka dialogā vienmēr paliek jautājumi, kas varbūt ir vēl nākotnē, un visus uzreiz mēs nevaram atrisināt, bet ko jūs vēl teiktu, kas konkrēti būtu tas, ko jūs uzskatītu par nepieciešamāko no šīs sadarbības, kas būtu jāveic jau tuvākajā laikā un kas būtu svarīgi? Varbūt, Ingūna, sāksim ar jums, un tad iziesim tādu apli vēlreiz līdz Uģim. Uģis jau pieminēja, bet varbūt vēl kaut kas prātā. Man pirmkārt nāk prātā sadarbības starp iestādēm un valsts, starp dažādām iestādēm. Piemēram, Rīgas doma ir pasūtītājs viena veida infrastruktūrai, Latvijas dzelzceļš būvē no savas puses kaut ko savu. Un tad ir jautājums par tām saskares zonām, vai mēs saskaņojam savus risinājumus. Mēs būvējam tagad mobilitātes punktus. Mums ir jāskatās arī piekļuvu plašākā mērogā, kā pie šī mobilitātes punkta tik klāt, lai viņš nebūtu tāda vientuļa sala. Un kā to izdarīt? Tas nozīmē to, ka vairāk ir jāstrādā, mums ir vairāk jāiegulda tajā enerģija. Tas ir ļoti vienkārši atbilde. Jo šobrīd ir tā, ka tajā darbu daudzumā ļoti bieži paliek tādas neizvērtētas lietas, un sevišķi viena lieta ir projektēšanas uzdevums. Ar to tad mēs strādājam, bet tad, kad tas projekts ir gatavs un kādam vēl vajadzētu pāriet viņam pāri un pievērst uzmanību specifiski, piemēram, šim universālā dizaina pielietojumam, kā viņš tajā projektā ir izpildīts, droši vien, ka tur mēdz būt arī tās kļūdas, un tad viņas uzbūvējās, un tad mēs dabūnam visu tās negācijas, kas arī ir pamatotas. Tāpēc es domāju, ka tam vienkārši tam ir jābūt lielākam fokusam, lielākai uzmanībai uz to, un būtu ļoti labi, ja mēs varētu vairāk veltīt arī laiku sadarbībai ar nevalstiskām organizācijām, lai viņas arī tos projektus vairāk pavērtētu, jo šobrīd ir tā, ka kaut ko mēs arī sūtam, man kolēģi saka, jā, kaut kādu projektu tiek sūtīts skaņošanai, bet ne visi, un nevienmēr. Tad tas ir viens lauciņš, kas vēl varētu dot, un otra lieta, par ko es šodien domāju, kad uz šajien braucu, ka patiesībā, Rīgas pilsētā nemaz nav tādas pārskata kartes par publisko infrastruktūru ar dažādiem piekļuvis tiem aspektiem, kur cilvēks varētu ar viņiem iepazīties, viņš varētu saprast, kas tad ir pieejams vispār. Kaut kādi fragmenti no tā ir, bet man jāpasaka godīgi, es pati šo saimniecību uzzīmēt šodien nevarētu, jo tāda inventarizācija mums nav pieejama. Jā, tātad veikt uz inventarizāciju, uzzīmēt karti konkrēti solis un pēc tam arī iekļaut vēl vienu kontroli jautājumu sadarbībā ar dažādām iestādēm. Ja? Kā mēs varam arī no šiem aspektiem visu pārbaudīt? Labi, paldies! Man ir risinājums šai problēmai, un tas risinājums ir pavisam vienkārši, tā ir sabiedrības iesaist. Jo skaidrs, ka neviena pašvaldība, neviena valsts institūcija nevar pati saviem resursiem aptvert pilnīgi visu sabiedrības dzīves spektru, un tas arī nav nepieciešams. Tāpēc mūsdienās arvien vairāk un vairāk kļūst aktuāls sabiedrības iesaists un līdzdarbošanās formas. Es šeit varu izmantot iespēju tādai mazai reklāmas pauzei šajā pašā ēkā, bet te tajās blakus telpās 14. februārī nākamajā gadā notiks plašāka konference, kas ir veltīta mājokļu tematikai, un tā skaitā mājokļu kvalitātei, energoefektivitātei un arī, protams, tam, vai mēs vispār mājokļos varam piekļūt no vidas pieejamības viedokļa, kur mums ir diezgan daudz ko runāt. Tādējādi šī diskusija par to, kā veidot dzīvi labāku, nav iespējama bez sabiedrības iesaists, un cits starpā to atbalsta arī dažādi mobilās lietotnes, mobilie saziņas rīki. Bija nesen vienā plenērā Vācijā, kur Leibniz pētnieku institūts demonstrēja pilsētvides kartēšanas lietotni, manuprāt, viņš saucās Walkability, kur cilvēks reāli laikā var konstatēt, kur viņš atrodas, nofotografēt, piemēram, kādu vides objektu, kas viņam patīk vai nepatīk, attiecīgi dokumentēt, komentēt, un es domāju, ka pilsēta un vispār ne tikai Rīga, bet jebkura pilsēta un apdzīvot vieta, ja vēlās
pilnīgi noteikti var arī šādus rīkus lietot un iegūt to datu bāzi. Tīri no lietotāju, no iedzīvotāju šīm te refleksijām, un tad, protams, tad jau tas ir tālāk plānošanas jautājums, cik lielā mērā tad šo informāciju var ievērtēt arī reālu projektu izstrādē un tam līdzīgi. Tā kā digitalizācija mūsu nākotne. Jā, un es domāju, arī sabiedrības pašiniciatīva un arī darbošanās, protams, arī, es domāju, ļoti liela nozīme, jo nevienmēr visu izpildīt var arī tikai institūcijas, kas arī ir skaidrs. Aroni, jums vēl jautājums arī noslēdzošais vēl, ko jūs domājat par šo sadarbību un arī pieminot arī par šo, ja ikvienam, kurš saskars noteikti arī ar apkaimju biedrību idejām, noteikti būtu jādomā, vai tās idejas tiek vērtētas un domāts arī šajā aspektā, ka šie jaunās iniciatīvas ir laba lieta, bet vai tajās ir paredzēta arī risinājumi cilvēkiem ar dažādām vajadzībām. Tā kā tas droši vien arī mums pašiem savu atbildību, iedomāties, vai cik jauki mūsu apkaimē būs tas un tas, bet vai tam varēs piekļūt, vai tas būs labi risinājums. Bet jūsu piemērs par sadarbību, kā noslēdzošā replika. Apkaimes noteikti ir iekļaujošais dizains, jau vispār neko tādu pat neizskata, ka tu varētu neņemt vērā tās pašas apkaimes viedokli. Tev ir vispirms jāizpēta pats objekts, ko tu projektē, vai vieta, kurā tu projektē. Tā kā noteikti tas ir jādara. Un šis jēdziens iekļaujošais dizains, tas jau ir soli tālāk par vides pieejamību, piebraucamību, piekļūstamību. Par sadarbību, jā, bet tam būtu jābūt jau saknē, kad pasūtītājs jau šo te vēlās, kad viņam tas ir pašsaprotami, ka tam ir jābūt, jo ja tas tā nebūs, tad nebūs. Viņš negribēs par to maksāt vienkārši, kāpēc man ir jāmaksā, kaut nesaprotam. Bet par šo te iestāžu sadarbību man prieks, kad Uģis teica, ka viņam ir sadarbība tālāk ar šo te poļu augstskolu, jo arhitektam mūža izglītība tā ir obligāta, un šī tēma ir viena no obligātajām. Tā kā mums ir ļoti patīkami, ka to kāds nodrošina gan universitātes, gan kāds cits, jo plašāk šī izglītība, jo tas ir labāk. Jā, paldies. Un Olga, jūsu vēl noslēguma replika. Vairāk par sadarbību un veicamajiem soļiem. Jā, es patiesībā piekrīstu, ka pirms vispār runāt par sadarbību mums vajadzētu pievērst varbūt lielāku uzmanību tieši mūža izglītībai un tālāk izglītībai, jo mēs jau arī redzam, cik lielu daļu sastāda varbūt būs speciālisti, kas ir mācījušies vēl padomu laikā un ieguvuši prakses tiesības, un cik ir tie jaunie speciālisti, kas varbūt jau ir apguvuši vai ir ieguvuši plašāku redzējumu par piekļūstamību un universālo dizainu. Tā kā es pilnīgi piekristu, un mēs ļoti novērtētu, ja mums speciālistiem būtu pieejams arī tālāk izglītības iespējas, nevis pašiem skatīties vadlīnijas, bet tiešām, ka mēs tā kā to skatījumu plašāku padaram. Tas būtu viens par sadarbību. Es pilnīgi piekrītu, ka ir jāuzlabo sadarbība, bet droši vien, ka nav tāda viena recepte, kā to izdarīt. Jo viegli, protams, runāt, ja mēs attīstam jaunu ēku kaut kur tukšā vietā. Un tā sadarbība, tā sadarbība ir viens tvērums. Bet man citreiz ļoti, es tiešām iedomājos, kādu milzu darbu paveic būvprojektu izstrādātāji arhitekti, primāri arhitekti, ja viņam tā jaunā ēka ir jāattīsta vai jāpārbūvē konceptuāli ēka, kas atrodas pilsētas vēsturiskajā centrā ar ļoti aktīvām apkaimju biedrībām, jo nevienmēr apkaimju biedrību intereses ir universālais dizains. Un ja blakus ir vēl citi, kas ietekmē, un tad izlavirēt starp visām interesēm un atrast to optimālo risinājumu. Tā tiešām ir māksla, un tur ir visu cieņu arhitektiem, kas to spēj paveikt un izdarīt. Un iespējams, ka tas, kas mums ir jāveicina valsts pusē, ir lielāks konsultē vispirms, un tāda iedziļināšanās, ja tas arhitekts vai attīstītājs nāk ar savu jautājumu, ka mēs neskatāmies
tādu šauri vienas valsts institūcijas kompetencē, bet paskatāmies plašāk un palīdzam tad tos risinājumus atrast. Bet vēlreiz tas ir tāds skaists princips, ka skaisti skan, kā to ieviest dzīvē, man grūti pateikt, bet droši vien, ka tā ir tā savstarpējā cieņa un cieņpilna attieksme, bet mūža izglītība visiem tiešām būtu ļoti labs risinājums. Jā, liels paldies. Vēl es jums nesaku pavisam paldies, jo solīju iespēju uzdot jautājumu. Un vienu ļoti jautājumu pilnu acu pāri es redzu. Lūdzu. Man gan vairāk ir komentārs pie visa noklausītā. Un es pilnībā atbalstu profesora Bratuškina teikto, ka no valsts iestāžu puses un no sabiedriskās pārvaldes puses būtu jānosaka tas minimālais slieksnis, zem kura nevar būvēt, kur būtu tam universālajam dizainam tās minimālās prasības, zem kurām tātad mēs nevaram atteikties projektējot objektu vai pārbūvējot objektu. Mums jārēķinās ar to, kad ir tas slieksnis, zem kura nokāpt nevar. Un es domāju, tas arī atvieglot daudz citus. Nebūtu jāraksta, kam jābūt, bet uzrakstīt vienā teikumā, bez kā tas nevar tikt īstenots. Ļoti labs piemērs ir Baldones galvenās ielas rekonstrukcija. Mēs ilgus gadus pēc viņas ilgojāmies, Latvijas valsts ceļi ieradās, un mums skaidri deklarēja, mēs varam rekonstruēt jūsu ceļu, mums tas ir jādara tā vai citādi, bet mēs nevaram viņu rekonstruēt bez šiem te noteikumiem, lai tur būtu noteikts platums gājējceliņam, veloceliņam. Tad tas pats būtu arī universālajam dizainam, jo, kā jau es iepriekš teicu, tas attiecās uz visu sabiedrību, ne tikai uz tiem cilvēkiem, kuriem šodien un tagad ir ierobežotas iespējas pārvietoties vai uztvert. Paldies! Jā, paldies par šo komentāru. Es varu īsi? Īsi. Ļoti mēs īsi. mazliet pārtrēdējam laiku. Es ļoti īsi. Ir jau noteikts minimālas prasības. Un kopā ar Apeironu mēs esam saskaņojuši būv normatīvā ir noteikts minimālās prasības. Bet tā lielākā problēma ar šīm minimālām prasībām ir, Apeirons man neļaus samēlot, cik ilgi bija strīdi par Mākslas akadēmiju. Formāli prasības var izpildīt, bet jautājums, vai tas, kas ir izpildīts formāli, ir tas, kas nodrošina piekļūstamību. Un to nevar uzrakstīt regulējumā. Un tā ir tā lielākā problēma. Bet minimālās prasības regulējumā ir īstenībā viņas diezgan augstas šobrīd ir prasības. Jā, labdien! Paldies konferences rīkotājiem par ļoti vērtīgo konferenci. Esmu Andrejs Broks, arī pasniedzējis šeit ar Uģi kolēģi Arhitektūras dizaina institūtā un pasniedz tieši interjeru dizaina pamatus. Mēs saviem studentiem devām tādu uzdevumu. Mums ir uzņēmumi, kas strādā ar ārzemju tirgiem, Skandināvu tirgu konkrēti, uzņēmums, kas ražo modulārās ēkas un attiecīgi ļoti vērtīgi studentam saņemt reāla projekta darba uzdevumu un saprast, kā, teiksim, viņš notiek dzīvē. Un tad, tā ir pat lētākā apbūve pēc būtības, ja? Šī te modulārā būvniecība, un faktiski tur parādījās tas, ka arī tādai tiek prasītas universālā dizaina prasības. Tātad šī te pieejamība ir pašsaprotama. Tas nozīmē to, ka valstī, kurā pat zemākajā apbūves līmenī ir šādas prasības, vai ne, parāda to, ka šī valsts ir labklājības valsts, tad viņi domā par to. Tad piekrītu Uģim par to, ka šīm prasībām ir jābūt regulētām, lai, teiksim, valsts labklājības līmenis kaut kādā veidā tiktu regulēts un celts. Tas ir viens jautājums, kam tas ir jādara. Pie mums ir drusku varbūt iesīkstējusi izpratne par to, kas ir valsts pienākumi, kas ir
nevalstiskās, pareizāk būtu jālieto nevaldības organizācijas, jo valstī piederīgas ir šīs organizācijas. Un faktiski vairāk būtu jāuzticās profesionālām organizācijām, tā būtu viņu loma, tā ir viņa tiesības pārstāvēt valsti šajā jomā un izstrādāt šos regulējumus un prasības, ja? Jo citādi iznāk tā, ka politiskā atbildība, politiskais līmenis diktē profesionāliem līmenim, ko un kā vai darīt, vai vajag pieņemt vai nepieņemt, un tas parādās, teiksim, publiskajos iepirkumos, kā rezultāts tam ir šī zemā kvalitāte, un būvniecībā pat jaunās ēkās ir kvalitātes prasības zemākas, kā faktiski mēs paši saprotam, ka nedrīkst sienām cauri dzirdēt, bet tas tā nenotiek. Ja? Un kā līdzība, ko es gribētu minēt, biroju būvniecībā ir tāda kategorijas, starptautiski atzītas kategorijas, kur jebkurš uzņēmums, kas grib atvērt biroju otrā pasaules malā, viņam nav, viņš jāizbrauc apstīties, kādā kvalitātē viņš ir uzbūvēts. Ja? Viņš zina, ja šitas birojs ir tanī kategorijā, ja? Tad attiecīgi viņš ir gatavs par to tik un tik maksāt. Es domāju, ka varbūt ideja šeit būtu arī radīt tātad sadarbībā starp valsti un profesionāļiem šādas te kategorijas arī dzīvojamai apbūvei. Un, attiecīgi, tas noteikti to, ka tas ietekmē tirgu. Tirgu, teiksim, spēlēs jau citi nosacījumi, kādu ēku būvēt, kas būs tas, kas viņu gribēs, pieprasīs. Ja? Un tad arī šīm te pašām Zviedru modulārajām mājām prasība bija, lai būtu lifts, kurā var ievietot slimnieka gultu. Ja? Tātad, tas nozīmē to, ka gan tas lifts ir gan bērniem, mātēm ar ratiņiem. Tātad par demogrāfiju domājot, mēs saskaramies ar šo iespējamību labā arhitektūrā attīstās arī ģimenes, vai ne, kas, teiksim, mūsu šīs dienas problēma ir valstī, vai ne. Tātad šeit parādās daudz aspekti, vai ne, daudz plašāki kā pieejamība tikai domājot no cilvēkiem ar ierobežotām iespējām, bet te ir pieejamība jebkurai ģimenei, jebkurā dzīves situācijā un arī domājot par tālāko izaugsmu un attīstību. Paldies! Es ļoti atvainojos, ka mēs neiekļaujamies laikā, bet laikam tomēr īsa maza replika. Mazs jautājums. Es gribētu palūgt nosaukt pilsētu kādu, vai ir zināma, kur ir vides piekļūstamība ļoti augstā līmenī. Paldies. Katram varbūt ir tāda viena vai vairākas. Bet tā tiešām noslēdzot. Es droši vien, kad es nevaru nosaukt pilsētu, kur viss ir ievērots, bet mēs ļoti augstu novērtējam, piemēram, Liepājas pilsētas risinājumus, bet arī kaut kāds risinājums, kā viņi daļu no savas infrastruktūras padara piekļūstamu. Es varu uzteikt, tiešām ir Rīgas satiksme, kur es sākumā nesapratu, kāpēc, piemēram, trolejbusos ļoti skaļi paziņos, kurien tas trolejbus brauc. Es domāju, kā, es taču zinu, kur es braucu, un tikai tad es aizdomājos, ka es varbūt varu izlasīt, bet citi nē. Un es domāju, ka katra pilsēta varētu lepoties ar vienu vai otru risinājumu, bet tā izcelt kādu konkrētu pilsētu ļoti grūti. Jā, varbūt, ja vēl ir kāds noslēdzošais vārds, bet beigsim. Jā, droši vien, ka mēs visi gribam redzēt kādu ideālu pilsētu, bet pilsēta pat par sevi ir liela saimniecība un droši vien, ka tiešām tā ir neiespējamā misija izcelt kādu pilsētu, kur viss ir atrisināts. Bet es labprāt mazliet paceltu Rīgas piemēru. Pirmkārt jau tāpēc, ka mēs tiešām redzējām šīs te vadlīnijas, kuras ir izstrādāts. Var, protams, diskutēt, vai tur tie profili ir ok vai nav ok, un cik viņi ir katrā vietā piemērojami,
bet es domāju, ka tur bija ļoti vērtīga sadaļa par materiāliem, par materialitāti, kas ir lietojami vai kas ir prioritāri lietojami iesegumos, jo arī tur tā paradigma maiņa starp vēsturiskiem bruģējumiem un tam līdzīgi, kas diemžēl ir grūti pārvaram un mūsdienīgākām pieejām daudzās pilsētās. Šī te izvēle ir notikusi par labu mūsdienīgiem līdzeniem ieseguma materiāliem, un kā likums visur tur arī paaugstinās gājēju, riteņbraucēju, dažādu citu mobilitātes rīku izmantotāju intensitāte, ielas atdzīvojās, biznesi iet uz labo pusi. Līdz ar to es ļoti ieteiktu sekot šīm vadlīnijām. Un pa konkrētu piemēru, manuprāt, no Rīgas prakses ir ļoti jauki renovēt Ģertrūdes ielu. Tajā posmā, kas ir starp Krišāņu Baroni ielu un laikam Brīvības ielu vai Tērbatas ielu, viena no tām ielām, īsti precīzi tās robežas, varbūt es Brīvības laikam, jā. Aiziet paskatieties, tur patiešām, manuprāt, ir kvalitatīvi, vienkārši risinājumi, kas šo ielas telpu padara gan patīkamāku, gan arī tur ir iespēja gan īslaicīgi noparkot mašīnu, gan tur ir iespējams arī braukt sabiedriskam transportam, ir pietiekami plašs ietves, ir apzaļumojums, tā kā es novēlu arī citām ielām atplaukt tikpat skaisti. Paldies! Jā, paldies. Paldies visiem diskusijas dalībniekiem, paldies visiem izturīgajiem un tiem, kuri varēja vēl pakavēties dažas minūtes pēc mūsu noteiktā laika iepriekš. Mazliet pārfrāzējot vēl par Ģertrūdes ielu vai par citiem risinājumiem, dizaina pasaulē ir tāds raidierakstu seriāls, vai kā mēs mūsdienās nedrīkstam teikt podkāsti, bet raidieraksti, kur nosaukums ir 99% neredzams, kas ir domāts par dizaina risinājumiem. Un kāpēc neredzams? Tāpēc, ka tas vienkārši labi darbojas tāpat, jo tas ir labi pārdomāts lietotājiem, un tas ir ērts, un tam nav īpaši jāizceļas. Tāpēc es noslēgumā konferences gribētu tiešām teikt paldies rīkotājiem par šādu iespējamību, kas sapulcina dažādus cilvēkus, specialitātes, dažādas atbildības līmeņus, specialitātes kopā, un kā jau patis konferences nosaukums apvieno arhitektūru un pilsētvidu, tas nozīmē, ka viens bez otra, protams, mēs nevaram iztikt. Vienam otru mums ir jāatbalsta, un gan šī kopējā politika, gan sadarbība, gan arī dažādie normatīvi un dažādās idejas, ko mēs varam darīt tālāk, noteikti ir tās, kas arī pēc šīs dienas ļaus katram aiziet ar kādu secinājumu, kādu varbūt jaunu iniciatīvu, kādu jaunu ideju, un, manuprāt, tā visa pamatā ir arī tā mūsu empātija un vērība to pamanīt, padomāt par to, un iespējams arī pēc tam seko kāds lēmums, kas ir būtisks ne tikai mums, bet arī visai sabiedrībai kopumā, lai mēs būtu labāka sabiedrība, ko mēs, es domāju, arī katrs vēlamies. Paldies jums vēlreiz visiem par dalību, paldies jums par uzmanību, veiksmi mums visiem mūsu risinājumos.